Mani sauc Elga Rozīte. Latviešu valodu es mācu jau gandrīz 30 gadu. Mani sauc Marija. Es esmu no Krievijas, no Urāliem. Man sauc Hasans Abumere, esmu ārsts, gastroenterologs pēc izglītības un strādāju, praktizēju katru dienu un patreiz esmu 12 Saeimas deputāts. Pat lielāka atšķirība ir tā, vai valodu mācās cilvēks, kurš šeit ir piedzimis, uzaudzis un mācījies skolā, vai latviešu valodu mācās cilvēks, kurš nesen uz Latviju ir pārcēlies. Es dzīvoju Latvijā 2 gadus, un es strādāju privātas skolas pa sekretāru. Es atbraucu uz Latviju 93. gadā, kaut kādā otrā pusē, un, protams, vienīgais mērķis bija apgūt medicīnas izglītības. Liela nozīme ir tam, vai ir kādas priekšzināšanas, varbūt pat neapjaustas, vai valodu sāk mācīties, no nulles. Daudz vieglāk latviešu valodu mācīties ir slāvu tautību pārstāvjiem nekā, piemēram, cilvēkiem, kur dzimtā valoda ir arābu valoda, piemēram. Protams, man bija izvēle studēt medicīnu Francijā, jo Francija ir ļoti nozīmīga un ļoti tāds stipro attiecību ar Libānu, man dzimtene. Un tāpēc, manuprāt, tāds mācības process un laiks, kas lika mani pakāpeniski integrēties Latvijas sabiedrībā, mācīties latviešu valodā, sadraudzēties ar Latvijas iedzīvotājiem, runāt latviešu valodā, visur, kur es varu, gan kā ārstu, gan kā arī kultūras, piemēram, pārstāvis par arābiem jautājumiem, par Libānu, kā valsts, manu dzimteni, ja es pārstāvu šī valsts un šī rajona, kā kultūras pārstāvis. Un līdz ar to man vajadzētu runāt latviešu valodu, vajadzētu sakot līdz, kas notiek valsti, vajadzētu sakot līdz, kas notiek politiski, vajadzētu ekonomiski. Jo tu dzīvo ikdienas dzīvi, tu sako visu, tu lasi avīzes, tu lasi internetu, pēc tam parādīs internetu, protams. Tad tu lasi arī, tu sako arī panorāmas, tu saki, kas notiek Latvijas kultūras dzīvi, tu saproti, ka tomēr valoda ir tas durvis, vārti. Ja tu gribi tikt iekšā kaut kur, tad jāzina valoda. Lielākais izaicinājums gan ne šajā projektā, bet pirms vairākiem gadiem arī trešvalstnieku projektā bija doties klasē, kurā ir 5 ķīniešu studenti, 5 cilvēki no Ķīnas. Un viens no šiem cilvēkiem zināja angļu valodu, viņš zināja krievu valodu, tā viduvējā līmenī. Un atrast pieeju, izskaidrot, iemācīt, tas patiešām bija grūti. Sākam strādāt, piediena, gan visu brīvību. Jūs kādām ir iedota lapiņa ar jautājumiem, paskatieties, vai jūs saprotat visus jautājumus. Ko var redzēt par jūsu istabas logu? Es redzu mana ģimene, mana koka, ozolu koka pa istaba logu. Kokus pagalmā? Jā, kokus. Ģimenes mājas pagalmā. Paldies. Labi. Labāk, kad tu kaut kā saki, un tas ir labāk nekā nekas nesaka. Forši ir tā, ka cilvēki, protams, tev saprot, un tu varbūt viņi palīdzēt. Un, jā, nevajag baidīt. Man ir tāds hobi, kā mēģināju arī kādreiz ar saviem pacientiem runāt latviski, zinot, ka vārdu uzvārds viņš nav latviesku uzvārds, un viņš nāk un, piemēram, man sveicina svešu valodu, vienalga kāda valoda viņš, es saku, labdien, kā es varu jums palīdzēt. Un tad cilvēks, viņam ir tāda sajūta, ka vai viņš tad viņš jāatbildi to pašu, tad es saku, jūs esat pie mani, ko man vajadzētu darīt? Es jums klausos, piemēram, ļoti uzmanīgi. Nav grūti vai viegli valoda, ir situācijas, kuras atvieglo valodas apgūvi vai apgrūtina valodas apgūvi.
Varbūt ar vecu valodu ir kaut kas tā sanāk, bet krievu valoda un latviešu valoda nav līdzīga. Tāpēc valoda ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Kur cilvēki, arī cilvēki, kas vēlas dzīvot Latvijā uz īsu laiku. It kā es arī man bija tāds domā, agrāk, ka es beidzu medicīnas akadēmiju 99. gada un braucu prom. Vai uz Anglijas turpināšu, vai Franciju turpināšu savu specialitāti, vai arī atpakaļ uz Libānu, tur var mācīties uz vietas rezidentūrā un strādāt un nopelnīt naudu uzreiz. Bet tad redziet, tad dzīve mainīsies, parādīs kaut kādas jauna dzīve, cits izaicinājumi, cits piedāvājums, ģimene, bērni, sieva. Tad tu jau sāk saprast, ka tā dzīve katru dienu paliek tādas saknes šeit, paliek lielāk, dziļāk zemē, un tu nekādā gadījumā nevar izvilkt ārā, jā, kad tu gribēsi. Jā. Un katru dienu pāriet, es uzskatu, ka es vairāk esmu šajā valstī paliku viens no, es negribu pat viens no, es gribu pateikt, ka tāpat jebkuras Latvijas iedzīvotājs, kas arī piezem Latvijā. Man ļoti patīk Latvijas daba, cilvēki, jā. Un, protams, latviešu kultūra. Ir interesanta kultūra. Te ir ļoti interesanti dējas. Tas neesmu redzējuši. Ir kaut kāda apstākļu kopums, kuriem jābūt nodrošinātajiem. Šajā klasē, šajā auditorijā īstenībā mums par to nav jārunā. Te ir cilvēki, kur pamatvajadzības ir nodrošinātas. Viņiem nav jārūpējas šobrīd par to, kur atradīs darbu, kā iztiks, jo viņi tomēr mums te grupā ir visi cilvēki, kuriem darbs ir. Atliek tikai mācīties. Kā tu vai aizbrauc no centra? Es braucu uz 7 autobus. Kas notiks Latvijā, ka diemžēl ir vēl konkrētu grupu vai konkrētu procentu no Latvijas iedzīvotāji, kas dzīvo tādā slēgta sabiedrībā. Tad, kas viņam nepieciešams? Darbs, viņš strādā savā vidē, runā, piemēram, ņemsim polu vai krievu vai ukrainu valodu. Ikdienas runā mājās krievu, darba arī visi krievi, vai lielākā daļa 90%, pārējie arī runā krieviski, viņi ir it kā latvieši, bet viņi runā krieviski. Un viņam arī tirgošanā, piemēram, ja viņš ir tirgotājs vai viņš ir pārdevēji, zinām, lielāka daļa arī saprot to krievu valodu. Līdz ar to viņam nejūt vajadzības runāt to latviešu valodu katru dienu. Būt aktīvāk pēdējos 5 gados, bet noteikti tas process ir ilgstošāks, ka ir ļaudis, kuri atbrauc no ASV, no Zviedrijas, veido šeit biznesu, ģimeni. Un, protams, mācās arī valodu. Parādi, vērtīgu un parku, Rīgu. Vērtīgu un parku, Natālija, ko jūs draugiem gribētu? Jūra. Jūru. Un meža. Тут мале салукрасте, šajā ļoti skaista vieta. Es novēlēju jebkurā cilvēka, kas iebrauc Latvijas teritorijas un ir vēlme palikt Latviju uz kaut kādu īsu laiku, vai arī vēlme palikt Latviju uz ilgu laiku vai visu mūžu. Viņam jāmāca latviešu valodu, jāsako Latvijas ikdienas dzīve, jālasu par Latvijas vēsturē, jāsaprot Latvijas kultūrā. Latvijas kultūra ir ļoti bagāta kultūra. Mums ir ļoti unikāla īstenībā kultūra pasaulē. Ka mums, piemēram, ja mēs runāsim par Latvijas dziesmas un dejas svētki, kas notika par 4 gadiem, gan arī skolēniem svētki, gan arī to lielu, kas ir burvīga kultūra. Kad tu redzi 1000 Latvijas, visi Latvijas tauta dzied un dejo kopā. Tas ir vienkārši brīnišķīgi un unikāli. Ja? Tāpēc jāzina latviešu valodu, jo tas ir durvis, vārti, ka var tikt iekšā un var dzīvot ļoti normāla dzīve, apmierināta dzīve. Tāpēc jāmācas vienmēr un jāsako līdzi, kas notiks.